Senākā beķereja Latvijā turpina attīstīties. Durvis vērusi jaunākā Mārtiņa beķereja Merķeļa ielā 2, blakus vēsturiskajai cirka ēkai. Mārtiņa beķerejas tradīcijas paliek nemainīgas, saglabājot gan vēsturiskās receptes un latviskās cepšanas prasmes, kas vienmēr ir roku darbs, viss tiek ražots uz vietas. Nevelti Mārtiņa beķerejas devīze no pašiem pirmsākumiem ir bijusi no krāsnes plauktā. Mārtiņa beķereja turpina saglabāt un nodot nākamajām paaudzēm Latvijas konditorejas tradīcijas un receptes, kas balstītas uz dabīgiem produktiem un dabīgām izejvielām. Mārtiņa beķereja jau izcenis izvēlas tieši Latvijā ražotas izejvielas. Uzņēmumam ir izveidojusies lieliska sadarbība ar Latvijas labumu ražotājiem, kuru produkti tiek pielietoti cepot gardas bulciņas un konditorejas izstrādājumus. Ik gadu nozīmīgākie svētki nav iedomājami bez Mārtiņa beķerejas pierādziņiem, kūkām, plācmaizēm un citiem beķeru meistardarbiem. Arī tagad, tuvojoties vasaras saulgriežiem, Mārtiņa beķereja aicina laicīgi parūpēties par svētku mielastu, pasūtot speķa pīrāgus, kliņģerus, šogad arī jāņu vainagu formā, plācmaizes, gardās bulciņas un vēl. Mīļi gaidīsim jūs Merķeļa ielā un visās pārējās Mārtiņa beķerejās!